Dāmas un kungi, esiet sveicināti šeit Latvijas mājā. Mēs uztaisīsim nelielu atrakciju, proti atcerieties, es jums Facebookā aicināju uzdot man jautājumus un uz tiem es atbildēšu. Izvēlējos top 5 un kas būs uzdevis jautājumu, kas būs pirmajā vietā iegūs šo Latvijas olimpiskās izlases kreklu ar Mārtina Dukura pārakstu. Rakstās! Piektajā vietā jautājumu uzdeva Laura Blumberga un jautājums skan sekojoši. Kas tev tāds par melnu kvadrātu uz laptopa paša radīts brands? Absolūti katru dienu ir vismaz viens cilvēks, kurš pajautā Artūru, kāpēc tev ir aizlīmēts šis te Apple logotips? Un ja kāds domā, ka tas saistīts ar Olimpiādi un Samsung un tā tālāk, nē, es to aizlīmēju jau decembrī. Piedalījos vienā pasākumā un baigi negribējās tur to Apple rādīt. Ceturtajā vietā jautājums, kur mums uzdeva Miks Milbergs, un jautājums ir, kur ir tā Putina vasarnīca? Es jau biju arī nelielā ekskursijā pabraukājies pa Sočiem, un mēs atradām gan Putina, gan arī, starp citu, arī pat Staļina vasarnīcu. Putina rezidents. Esmu pie Staļina, vilas. Un trešajā vietā mums ir jautājums no Jāņa Birģeļa. Un Jānis mums jautā, ko un cik daudz apēd Latvijas hokeja izlases hokejisti vienā ēdienreizē. Man izdevās satikt Latvijas olimpiskās vienības dakteri, kura jau daudzas olimpiādes ir braukājusi līdz mūsu sportistiem, un apstāsimies, kā viņi atbildēja uz šo jautājumu. Šodien pie mums ir Latvijas olimpiskās izlases daktere Līga. Es domāju, jūs rūpēties par viņu veselību, tā tad arī jāsako līdz ir Maltītei. Es dzīvoju pilnīgi citā ciematā, ar hokeju strādā daktere Skvēps, tāpēc tā konkrēti būs ļoti grūti šo jautājumu atbildēt. Viņiem būtu tagad šajā, teiksim, nedēļā vai šajās divās nedēļās jād vairāk vai mazāk un kādi produkti viņiem būtu jāēd? Tad ko viņi varētu ēst, mēs tā pieņemsim? Viņiem būtu jāēd galvenais ierastie produkti, pie kuriem viņi pieraduši, nevajag ēst neko jaunu. Protams, kad ir jāēd ogļhidrātu obaltumu, to jau visi zina. Katrs ēd pēc savas masas droši vien un pēc savas apetītes. Aldis Blitsons savukārt ir uzdevis jautājumu, kuras ierindoja otrajā vietā un proti jautājums skan. Kā ar olimpiskiem prezervatīviem? Vai es pie tādiem jau ticis? Un kā ar viņu aromātiem? Esmu pie tāda arī ticis viena, bet mums ir arī interesants video, kur Toms Grēviņš parādīs un varbūt pastāstīs kaut ko vairāk par šiem te. Sportistiem šeit tiek izdalīts vaiprātīgs prezervatīvu daudzums, un es nekad neticēju, ka es vienu no šiem prezervatīviem, kas ir speciāli tiek izdalīts visiem sportistiem, ka es arī varēšu iegūt savā īpašumā un turēt rokās. Toms, zini, ko es esmu vīlies? Ka šeit nav Soču logotipi. Lai varētu atbrīvoties. Lai viņus lietotu, jo pretiek, ka netur būtu olimpiskie riņķi, viņus kā suvenīrs paturētu un nelietotu. Ja par Sočiem vispār kaut ko ir runājuši, tad par šito vecīti ir atmot apakaļ. Tu nezini, cik izdalīja prezervatīvas? Man šķiet, ka tas skaidrs bija visvairāk, kāds ir kad ir bijis olimpiskajās spēlēs virs 100 tūkstoši prezervatīvu. Tikko jūs redzējāt nelielu sāstu par šiem olimpiskiem prezervatīviem, bet Aldi, tu gribēji zināt, kādā krāsā un kā viņi garšo. Es domāju, ka to mēs arī tagad izdarīsim. Nemaz nekādas īpašas krāsas nav. Nevar saprast arī, pēc kā smaržo. Uzprasīsim varbūt kādam. Skažiģi, možda skazēt, šis to ir tas zapa? Bez zapa. Tā arī domāju, tātad olimpiskiem prezervatīviem nav ne garšas, ne krāsas. Un es domāju, kaut kāds standarta izmērs drīzāk. Arī tas ir tā, ka liels paldies, Aldi, labs jautājums un visiem droši vien interesē un saspringtums pieauga, kvai. Kas tad būs pirmajā vietā? Kurš tiks pie šī te Latvijas olimpiskās vienības krēkla ar Mārtina Dukura parakstiem? Un to es jums pateikšu rītdien. Skatieties rīt mūs atkal un tulīt jau šeit sāksies pasākums. Ejam!